Ko skolēni dara brīvajā laikā? Nodarbojas saviem hobijiem, sēž telefonos, sporto. Ēd. Ēd arī, jā. Sēž mājās un neko nedara. Iet ar draugiem ārā, mācās varbūt. Kas? Es atpūšos ar ģimeni un draugiem. Droši vien dodas uz dažādiem treniņiem, ārpus skolas nodarbībām. Tas jau ir atkarīgs no katra skolāna. Kurš sestdienā, svētdienā mājas dos pildu? Tikas pildu. Ne, jau es. Sporto atpūšās. Iet uz klubiem. Nodarbojas ar hobijiem. Draudzējas viens ar otru. Pilnēdo sevi, darot kaut kādas sevi interesējušas lietas. Tikai guļ. Guļ. Nesaprotu jautājumu. Sporto. Latvijas grāmatas. Dzied. Ejo. Slinko. Pilnu mājas darbs pers. Tā kā mājas darbs pilnu. Uz sporta zālē pievilkties.